Re, viss ēters ir te! Baltkrievijas hibrīdu uzbrukums, iesūtot migrantus un bēgļus Latvijā, Lietuvā un Polijā, ir viens no pēdējā laika nopietnākajiem apdraudējumiem Eiropas Savienības austrumos. Ir jābūt gataviem, ka hibrīdu uzbrukumi būs arī turpmāk. Par to Stokholmā sprieda Baltijas valstu un Zviedrijas eksperti un politiķi. Vairāk ziņo Odita Krenberga. Šeit Zviedrijas galvaspilsētā notikušās sanāksmes mērķis bija vēlreiz apstiprināt Baltijas valstu un Zviedrijas ciešo sadarbību gan izpratnē, gan rīcībā pret apdraudējumiem. Un tā kā hibrīdu uzbrucēju mērķis bieži vien ir ar propagandu un dezinformāciju vājināt valstu valdības, sēt neusticību tām un šķelt sabiedrību, tad tieši sabiedrības loma turēties tam pretim tika, jo īpaši akcentēta. Un kaut arī te Zviedrijā iedzīvotāji, kā kopiena ir ļoti, ļoti vienota salīdzinoši ar, piemēram, Latviju, tad tomēr Zviedrijas iekšlietu ministrs ļoti uzsvēra tieši sabiedrības nozīmi būt vienotai, un lūk viņa teiktais. Mums ir vajadzīga visa sabiedrības iesaiste. Tas ir galvenais pamats, lai būtu sabiedrības noturība. Vajadzīga pilsoniskā un militārā sadarbība, civilā gatavība, ciešāka mūsu iedzīvotāju, privātā sektora un nevalstisko organizāciju iesaiste. Mūsu reģionā draudi no Krievijas ir realitāte. Tā ir pašreiz un tā būs arī nākotnē. Par to runāja Zviedrijas aizsardzības ministrs, norādot, ka mēs visi, gan Baltijas valsts, gan Zviedrija, piedzīvojam to, ka Krievija pārkāpi normas, pārkāpi kopējos formātus, institūcijas, kas veido to noteikumu pamatu, uz kā balstās mūsu un visas Eiropas drošība. Tiks spriest arī par situāciju uz robežām ar Baltkrieviju. Es gribu izcelt šo esošo izaicinājumu. Situācija uz Eiropas Savienības robežas ar Baltkrieviju. Ar viena negatīvāka notikuma attīstība Baltkrievijā rada nopietnas bažas. Informācija par Baltkrievijas rīcību pret Latviju, Lietuvu un Poliju un visu Eiropas Savienību mums jāņem vērā ļoti nopietni. Mēs nosodām Baltkrievijas cinisko rīcību izmantot migrantus un bēgļus politiskiem mērķiem. To var uzskatīt par hibrīdu agresiju, lai destabilizētu Eiropas Savienību un tās dalību valstis. Lai gan sākotnējo migrāciju uz Baltkrievijas robežām tagad daudz maz ir izdevies apturēt, tiek uzskatīts, ka noteikti tam būs turpinājums. Mums jāgatavojās, mums noteikti jāsaprot arī, ka laikam ejot, Baltkrievijas puse būs gudrāk izmantot dažāda veida emocionālas bildes, lai pretstatītu mums Eiropai. Un mums jārada risinājumi pret šādiem instrumentiem jau šobrīd. Kopumā vērtējot, viens no secinājumiem, kas arī šeit izskanēja, ir, ka salīdzinot ar citiem Eiropas reģioniem, Baltijas valstis un Zviedrija ir tikušas tālāk tomēr savos centienos saprast un atrast risinājumus, kā pretoties hibrīdu uzbrukumiem.